2013. gada novembrī tieši 7 gadi būs dārgumu meklētāja Oļega Dorofejeva, kurš Ventspilī vairāk pazīstams kā zobārts, lietai, kas ir visnotaļ interesanta skatītājiem un visai nogurdinoša iesaistītajām pusēm. Savukārt valsts kultūras pieminekļu aizsardzības vēsturē Oļega Dorofejeva vārds tiks ierakstīts kā pirmais dārgumu meklētājs, kurš tika saukts pie atbildības par kultūras pieminekļu bojāšanu. Raksti avīzēs, raidījumi televīzijā, visur ir manāms inspekcijas mērķis. Nepieciešams paraugs sots dārgumu meklētājiem ar metāla detektoriem. Kā uzskata pats Dorofejevs, paraugs sots noteikti ir izdevies. Tā rezultātā viņš kļuva par kapeņu izlaupītāju. Tikai soda pasniegšanas metode pārsteidz viņu vēl joprojām. Nu, par visu pēc kārtas. Pirms 6 gadiem Piltenes muzeja direktors, vēsturnieks Gunārs Daudze palūdza Oļegam Dorofejevam veikt izpēti Landzes parkā, izmantojot metāla detektoru, lai papildinātu muzeja krājumus. Miestnieji žiteļi находили на поверхности этой земли старые монеты 17-18 века. И для расширения экспозиции музея господин Даудзе попросил меня обследовать часть территории этого парка. Diemžēl pats muzeja direktors Daudze pirms pāris gadiem aizgāja viņa saulē. Administratīvajā lietā palikuši vien viņa paskaidrojumi, kurus viņš sniedzis policijai. Vēsturnieks bijis pārliecināts, ka Landzes parka teritorijā senkapi neatrodas, un uz viņa autoritatīvo viedokli paļāvās arī Oļegs Dorofejevs. Эта земля является завозной. Во-вторых, по архивным документам древние захоронения Ландзесбазнеца Сен-Капи находились совершенно в другом месте, на берегу реки Вента с юго-востока от Ландзенской церкви. В Пилтонском краеведческом музее существуют фотографии о проведении работ на территории этого парка и по работе по расширению русла реки, да, где четко видно драга, которая копает это русло, да, и песок доставляется на территорию этого парка. Esmu Piltenes pilsētas sabiedriskā muzeja vadītājs. Piltenes lauku teritorijā atrodas Landzes Luterāņu baznīca, kuras parkā aug senliepes. Šeit atrodas arī agrāko Landzes mācītāju un viņa ratinieku apbedējumu vietas. Vienīgi varu piebilst, ka Latvijā nekad kapus neraka virsū senkapiem. 1964. Gadā, pēc ziņām, ka pie Ventas atrasts senlietes, kuras krastā izskalošanas laikā nonākušas virszemes kārtā. Latvijas arheoloģijas sektora vadītājs Zinātņu akadēmijā Evalds Mugarevičs uzaicināja mani kā Piltenes vidusskolas vēstures skolotāju apsekot iespējamos senkapus pie Landzes baznīcas. Apsekošanas rezultātā konstatējam, ka Ventas krasts ir nostiprināts ar akmeņiem. Iedzīvotāji apliecināja, ka senlietes pēdējos gados nav atrasts. 2003. Gadā kādi iedzīvotāji ieradās pie manis un parādīja dažas senlietes – saktiņu un fragmentus, kurus bija atradusi pie baznīcas. Vēl viņi atnāca 2005. Gadā un rādot dažas bronzas saktiņu fragmentus. Stāstīja, ka atradusi skopjot augšminēto parku. Baidījos, ka atkal notiek kāda senkapa postīšana. Lūdzu Oļegu Dorofejevu apsekot to vietu – Landzes baznīcas parku. Kur šīs senlietes atrasts? Nekādu atļauju veikt arheoloģiskos izrakumus viņam neesmu devis. Ne Piltenes domē, ne Zemes dienestā, ne man muzejā, nekur rakstiski nefigurē Landzes baznīcas senkapa kā senkapa, tikai kā parks. Es prasu atsaukt jebkādas apsūdzības pret Oļegu Dorofejevu kungu par nelikumīgu Landzes senkapa postīšanu. Esmu bijis pie Landzes baznīcas un redzējis, ka apsūdzība ir nepamatota. Nekāda arheoloģiskie izrakumi tur nav notikuši. Arī Piltenes un Landžu draudz mācītājs Kārlis Puķīts ir neizpratnē par Dorofejevu kungu sodīšanu. Tāda bija mana vienošanās ar Oļegu Dorofejevu kungu, kuru neļauj izpildīt inspekcijas nepareizie uzskati par viņa darbību. Līdz šai dienai neviens no inspekcijas nav man prasījis šīs lietas skaidrojumu. Veselības stāvoklis neļauj man aktīvi piedalīties Oļegu Dorofejevu kungu aizstāvēšanā. Gunārs Daudze, Piltenes novada pētniecības muzeja vadītājs. Informāciju, kā stāsta Oļegs, viņš meklējas arhīva dokumentos, kas glabājas Piltenes muzejā un Latvijas universitātes arhīvā. To, ka vēsturnieks bija kļūdījies pats un sajaucis prātu arī Oļegam Dorofejevam, vēlāk tiesas sēdē paskaidroja paši valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekcijas darbinieki. Kultūras pieminekļu izpētes, uzskaits un fiksācijas ietvaros, inspekcija apzina to teritorijas un fiksē kultūras pieminekļu robežas kartēs. Landzes senkapu teritorija ir iezīmēta kartē, izmantojot inspekcijas rīcībā esošās tehnoloģiskās iespējas un kartogrāfisko materiālu. Arheoloģiskā pieminekļa īpašnieks pats nosaka tā atrašanās vietu. Un tā senkapu atrašanās vieta ir pie pašas Landzes baznīcas, un jebkuri rakšanas darbi 500 metru radiusā ir aizliegti bez inspekcijas rakstveida atļaujas. Šāda veida atļaujas Oļegam Dorofejevam nebija.
tikai mutiskā, no Piltenes muzeja direktora daudzas. Saskaņā ar Dora Fejeva teikto, pret rakšanu neiebilda arī Landzes baznīcas pārvaldnieks Jānis Strūģis. Он не возражал, чтобы вы обследовали. Он заявил, что он занимается коммерческой деятельностью, коммерческой деятельностью своей церкви, поэтому он здесь никакой коммерции не видит и никаких препятствий для этого нет. Jums to atļauju un it kā jūs neuzskatiet par ekonomiskas kaut kādas intereses, tāpēc jūs iedāt atļauju. Pirmoreiz dzirdu, tāpat kā Dora Feja izteicina, ka viņš esot prasījis Abaku kungam atļaujā. Jūs varat paprasīt Abaku kungam, es viņam prasīju. Viņš pateica, ka muļķības galīgs, jā, un ja viņš kaut ko tādu būtu darījis, jā, tad viņš būtu krimināli sodoms. Pirms tam jūs nebijat pazīstami ar to Dora Feja kungu? Protams, ka ne. Landzes baznīcas pārvaldnieks Jānis Strūģis bijis tik neapmierināts ar dārgumu meklētāja visatļautību, ka 2006. Gada 14. Novembrī vērsās ar iesniegumu policijā. Iegaumējiet šo datumu, jo no tā mēs virzīsimies pie citiem šīs lietas notikumiem. Uz notikumu vietu apskates veikšanai ierodas policijas darbinieks, kurš konstatē svaigi aizbērtu bedrīšu esamību. Tieši svaigi aizbērtas. Lūdzu, iegaumējiet šo bedrīšu stāvokli, jo turpmāk bedrīšu raksturojums mainīsies atkarībā no tā, kurš veic vietas apskati. Tātad, policijas notikuma vietas apskates protokols datēts ar 14. Novembri. Bedres ir aizbērtas. Strūģa 20. Novembra paskaidrojums. Bedres aizbērtas, bojājumu nav. Bet lūk parādās Valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekcijas protokols, datēts ar 24. Novembri. Šeit jau bedres parādās atkal. После меня ям не осталось, потому что я сторонник того, что если приехал владелец металлодетектором куда-то, да, земля должна быть такой же после его уезда, как до приезда. То есть все ямки были аккуратно закопаны, аккуратно трава уложена, утоптана. То есть никаких ям, никаких повреждений на территории этого парка. Nebula. Kādā veidā Senkapu teritorijā atkal parādījušās bedres? Precīzi atbildēt nevar pat inspektori, kura pati 24. Novembrī rakstīja apskates protokolu. Šis jautājums pacēlās arī tiesā, un cik es atceros, toreiz bija jautājums, vai mēs varam apgalvot, ka tās ir atstājis Dora Fejeva kungs, un atbildi bija, ka nē, es jau neredzēju, var jau būt, ka vēl kāds pēc tam tur veic tos postījumus, ko nav fiksējis policija. Vietas apskates laikā, atgādina 24. Novembrī, inspekcijas darbinieki veic arī fotofiksāciju, kas apliecina senkapu bojāšanu. Šīs fotogrāfijas, kuras parādījās tiesas sēžu laikā, izraisīja Oļegam Dorofejevam zināmas aizdomas. Un lūk kāpēc. Эти фотографии, как утверждала госпожа Зирна, были сделаны 24 ноября. Как вы понимаете, 24 ноября в Латвии подснежники никак не могли вырасти. Значит, о чем говорят эти фотографии? О том, что через полгода или через полтора года после того, как указано в данном документе, госпожа Зирна выезжала сюда на территорию Ланзенского парка, копала здесь ямы, фотографировала их, чтобы потом данный документ предоставить суду. Mēs pielikām mērogam, man tiešām nebija lielāka lineāla, mēs mērījām, lai mērodziņu redz. Tā bija situācija, kādu mēs toreiz redzējām. Svaiga bedri tad ir? Nu jā, samērā. Man pagaidies šeit arī. Nu šeit taču ir sniegpulkstenīs. Nav tur nekādas sniegpulkstenīs. Nu nav tur nekādas sniegpulkstenīs. Ir tur sniegpulkstenītes vai nav? Šis jautājums tika cilāts tiesas laikā. Iedomāsimies uz mirkli, ka Latvijā pastāv zvērināto tiesa. Kaut kas gaišāks ir, bet es nevaru pateikt, vai tās ir puķi. Noteikti nē, es domāju, ka nē. Es domāju, ka tās ir lapas. Tās nav puķis, jo te arī kaut kas tāds ir. Es domāju, ka tā kā zāle. Tāpat tās. Nav sniegpulkstenīšu? Nē. Varbūt, ja tā pasaka, nu varbūt šis izskatās pēc sniegpulkstenīšu, bet es domāju, ka nē. Tā būtu pa puķi, ļoti grūti pateikt. Es neesmu tik liels speciālists laikam. Ja pēc bildēm neviens speciālists arī nevar. Arī nevar, jā? Tikai nekādas pavasara puķis tās nebūs. Nu, izskatās, ja tā kā līdzīgs šeit, tad varētu arī būt zars. Zars? Jā, es jau spēju arī. Bet puķītas un kādas mēs? Puķītas? Mhm. Vai šis dzeltenās? Mhm.
Nu, es varētu teikt drīzāk, ka nu, tā kā rudens, kad dzeltenes, tā kā puķis, nē. Tu varētu vēl listināt nu, kraukus, bet nu, kraukus vēl varētu būt, es vienkārši pavasari puķis. Sniegkulsenīši, man liekas, tādi balti ir, viņi jau vairāk tā tiešām tā kā pēc kraukusiem. Tas varētu būt vairāk rudens vai pavasaris? Pavasaris. Sniegpulkstenītes tur vai sausās lapas, jautājums palika neatbildēts. Un tas vēl ir tikai sīkums salīdzinot ar citiem svarīgiem pierādījumiem. Pārējām pie administratīvās lietas paši interesantākā momenta – atradumi. Maisa ar atradumiem lietas ietvaros pārvietojas samērā interesanti. Te tas nokļūst no policijas inspekcijā, to tiesā paziņo inspekcijas darbinieki. Te Oļegs Drofējevs nodo to inspekcijai personīgi. Tas jau izriet no apskates protokola, kuru rakstīja inspekcijas komisija. No policijas protokola ir redzams, ka maisa ar atradumiem nodod Landzes baznīcas pārvaldniekam. Bet Ventspils muzejā saskaņā ar nodošanas aktu senlietas inspekcija nodod ar ierakstu iegūts pēc Oļega Dorofejeva postījumiem Landzes senkapos. Nekakīk nahodak, ničivo ja neperidaval. V inspekciji takže atsutsvujet akt peridači. Ja zaprašival o tom, što ja kagdanibuď, štonibuď im peridaval. Кому тогда вы отдавали все свои находки? Все свои находки я отдал в Пилтонский краеведческий музей. И мусор, который я здесь нашел, передал полиции, чтобы они, так сказать, вернули владельца по просьбе самих владельцев. Maisa ar senlietām šajā gadījumā ir vairāk nekā vienkārši atradumi. Ja maisa tiešām eksistēja, uz ko liek akcentu inspekcija, tad Dorofejeva teorija, tas, ka vieta, kur viņš raka, nav senkapi, brūk pašā saknē, jo pierādījumi taču ir maisā. Bet Dorofejevs uzsver, ka inspekcijai neko nav nodevis. Inspekcijā savukārt atceras pat to dienu, kad tas notika. Nekādu citu pierādījumu nav. Tātad viņš atnesa un uzlika. Nu, mēs visi varam jebko noliekt pēc 6 gadiem teikt, ka es neko neesmu devis, neko nezinu, nekur nebija. Nu. Jūs vakar pa telefonu runājat, nu? Ka viņš bija un kaut ko... Viņš bija, jo es viņam stāstīju. Viņš man stāstīja, ka viņš nav racis skapā, un es viņam stāstīju, ka arī virs kapa bedras pildījums ir apbedījums. Ja tas ir uzbērts mūsdienās virs ārka, to dzirdēja 2-3 kolēģi, tajā dienā viņš bija, viņš runāja. Varbūt, ka viņš toreiz nodeva kādam kolēģim atstāja šo maisiņu. Nekādu pieņemšanas aktu, nekādu dokumentu, kas apliecina šo faktu, lietā nav. Nekad agrāk inspekcijas darbība nav tikusi apšaubīta. Pirms šīs lietas neviens nav prasījis uzrādīt jau kādus dokumentus. Protams, nu, pie nākamā tāda gadījuma darīsim, bet mēs tiet mēģinām fiksēt ar policiju uz vietas, uzreiz, viss. Un vairāk tādas nešanas, nē, jo tā apmelot var 6, var 10 gadu garumā. Lūk vēl viens interesants moments. Saskaņā ar apkopojošo aktu, uz kura tika balstīta apsūdzība, Oļegs Dorofejevs atradumus inspekcijai nodeva 12. novembrī. Tas ir 2 dienas pirms par viņu tika uzrakstīts iesniegums policijai. Atceraties šo datumu 14. novembris, kuram mēs aicinājām pievērst uzmanību. Un šeit lūk interesants fakts. Tā diena, kad Dorofejevs it kā atnesa inspekcijas darbiniekiem atradumus, bija brīvdiena. 2006. gada 12. novembris bija svētdiena. Sarakstes laikā ar inspektori Sandru Zirni par iespēju tikties vēlreiz intervijai esam saņēmuši lūk kādu atbildi. Brīvdienās mēs diemžēl nestrādājam. Vienīgi kā sagadīšanās, bet tajā pat laikā dīvainas sagadīšanās var nosaukt arī vairākus citus notikumus. Dienu pirms Landzes baznīcas pilnvarotais uzrakstīja iesniegumu policijai par to, ka vietējie iedzīvotāji parka teritorijā jau vairākas dienas redz kādu cilvēku ar metāla detektoru, baznīcas pārstāvis saņēma finansējumu no Valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekcijas. Finanšu atbalsts 1000 latu apmērā ir paredzēts remontu darbu veikšanai. Jā, no kādas sakars lietai ar padarīšu. Tas bija 2000 lat, bija paredzēt jumta remontam. Šitas nekādā gadījumā nebija mudinājums, ja, lai tur darīt pamudinājums aizved uz policiju, tās, lai citi neviens tur vairāk nerakņētos. Kādus remontu darbus varēja veikt Landzes baznīcā par šo naudu nav skaidrs, jo reālās izmaksas ir mērāmas 10 vai pat 100 tūkstošu. Par to naudu tika iegādāt kokmateriālu, ja, kur vēl tagad stāv baznīcas klēti. Landze var atskatīties, aizbraukt, ja vēlaties. Ja? Šis gadus jūs tā? Jā, vispirms viņi sakrauti tika baznicā. Baznica viņi izkalti normāli starpa, kamēr viņas neaizdedzināja. Bija ugunsgrēks. Baznica apdedzināja galas nedaudz tam visam materiālam. Oļegs Dorofejevs plāno vērsties ar sūdzību par savas lietas pārskatīšanu un ģenerāla prokuratūrā.
Vajadzētu, līdzīgi kā tiesā, ļaut katrai pusē pateikt pēdējo vārdu. В заседании административной комиссии принимали участие лица, которые по закону не имели права выносить решение. Потому что существует закон, который четко указывает, что лица, которые предоставили какую-либо информацию в ходе данного процесса, не могут выносить решение по данному процессу. В данном случае госпожа Зирне писала документы по этому процессу, и она же является судьей. Ejot iekšā Lannas parkā, ir skaidri redzam kultūras pieminekļu zīmi, luterāņu, Lannas luterāņu baznīca ar kultūras zīmi un kapi. Un jebkurā gadījumā kapos rakņoties, tas ir ļoti neētiski. Es uzskatu, tā neviens nevar normāli cilvēks darīt. Tas, ka tā bija teritorija, tas, ka viņš bez skaņojuma raka svešā zemē, tas, ka viņš vispārībā tur, ka vietējie pa to ziņoja, tas, ka fiksēja policija, pēkšņi visu zaudē nozīmi. Tad viņš sāk cilāt mūsu iekšējos papīrus. Jā, tas bija tas, ko mēs tiešām kā speciālisti konstatējam. Uz šiem papīriem viņam apsūdzību uzrādīt netika. Ikdienas steigā dodoties savās gaitās, mēs nemaz neaizdomājamies, kā savu dzīvi pavada cilvēki, kuri veselības problēmu dēļ atšķirs no mums. Piemēram, vairedzīga vai neredzīga cilvēka ikdiena tomēr ir savādāka, jo tās nav problēmas, kuras var nolikt malā un nedomāt par tām. Ar redzes problēmām jāprot sadzīvot visu laiku, nepārtraukti. Lai neredzīgiem un vairedzīgiem cilvēkiem atvieglotu ikdienu, ļoti nozīmīgs ir atbalsts, ko var sniegt sabiedrība. Ventspilī, Baldonas un Kuldīgas ielu krustojumā atrodas kāds neliels nams, kuram neviens vien ventspilnieks pasteidzis garām nemaz to neievērojot. Tomēr nelielai daļai iedzīvotāji šeit ir tikpat kā otrās mājas. Te pulcējas cilvēki, kuriem ir problēmas ar redzi. Neredzīgo biedrība ir viena no vecākajām biedrībām Latvijā. Pirms 2 gadiem tā ir nosvinēta 85 gadu jubileja. Šeit Ventspilī neredzīgo biedrība ir no 70. Gadu sākuma, un tas ir saistīts ar to, ka šī tēka, kur mēs šodien atrodamies, Baldonas ielā 16, tika neredzīgo biedrībai dāvināta. Gadu gaitā biedru skaits Ventspils nodaļā bijis mainīgs. Šobrīd tie ir apmēram 120 cilvēki. Te atrodas teritoriālā organizācija, kurā bez Ventspils pilsētas un novada ietilpst arī Talus un novada neredzīgie un vairedzīgie. Biedrība aktīvi iesaistās dažādos projektos. Šobrīd joprojām darbojās projekts, kas iesākās pirms 5 gadiem, šogad viņš beigsies, tas ir Eiropas Savienības un Labklājības ministrijas finansēts projekts, kurā tātad tika iesaistīti vairāk kā 1000 redzes invalīdi, lai viņi varētu pilnveidot savas zināšanas, savas prasmes. Šajā projekta ietveros arī tika apmācīti suņu pavadoņi, kurš arī viens no šiem suņiem ir pie mums Ventspilī. Šī projekta ietvaros cilvēki varēja mācīties par sociālajiem rehabilitētājiem, gūstot iespēju savas zināšanas un pieredzes sniegt arī citiem, kam tas nepieciešams. To izmantojusi arī Zinta. Jā, tas bija pavisam jauns. Un par rehabilitētājiem mēs mācījāmies 2 gadus. Un tad bija pārtraukums, kad sākās 2009. Gadā. Šitas lielais projekts, tad mums arī piedāvājus pa sociālo darbinieku mācīties. Rehabilitētājs palīdz redzes invalīdam atjaunot prasmes, uzlabot dažādas iemaņas, atgūt pārliecību par saviem spēkiem. Zinta uzskata, ka šis pakalpojums ir ļoti nepieciešams. Pārsvarā jau tā kopā būšana, tā saskarsme vienam ar otru, jo viņi saprot viens otru un dalās pieredzē, un ja kāds jaunāks ir, kāds vecāks zina vairāk kaut ko un pamāca un dot padomus. Sociālā rehabilitātē galvenais uzdevums ir šos cilvēkus pēc iespējas dabūt no mājām ārā, dabūt viņus kopā, lai viņi saprot to, ka viņi neskatoties uz to, ka ir šīs redzes problēmas, viņi daudz ko var arī izdarīt. Un viņi var būt arī neatkarīgi, jo daudz arī tie, kas ir redzes invalīdi, pat liekas, ka mēs normāli cilvēki tā nemākam izdarīt kaut kādu darbu, neskatoties uz savām varēšanām, uz savas redzes problēmā vai situācijām, kad viņi var izdarīt daudz ko vairāk pat nekā mēs. Situācijas ir dažādas. Redzes problēmas var būt iedzimtas. Tā var pasliktināties dzīves laikā.
Bieži šīs problēmas parādās pēc traumām. It sevišķi bīstami ir satiksmes negadījumi, arī darba traumas. Un, protams, redze pasliktinās līdz ar vecumu. Citreiz pat ir bijušas tādas situācijas, kad cilvēks no rīta pamožās, viņš pēkšņi neko neredzēja. Un tas ir visgrūtākais, jo tad ir jāsadzīvo ar šo te problēmu, jo visu laiku tu esi bijis varējis, gājis, nesis un cēlis. Tad te vienā jaukā dienā to es nevaru padarīt tam neko. Un tāpēc arī tie cilvēki, kas ir neredzīgi jau no bērnības, saka, ka viņiem šī situācija ir daudz vieglāka, jo viņi pie to ir pieraduši, viņi nezin, kā ir savādāk. Un viņi pielāgojušies dzīvē, viņi dara un iet, bet tie, kam šīs te trauma rezultātā vai kāda cita veselības problēma rezultātā rodas, šīs redzes problēmas, viņiem ir grūtāk sadzīvot. Sevišķi grūti pielāgoties ir jauniem cilvēkiem, kuri līdz šim visu varējuši paši. Lai palīdzētu, te darbs gan psihologiem, gan sociālajiem rehabilitētājiem. Tādēļ projekta ietvaros gūtā izglītība ir ļoti vērtīga. Un šobrīd mācās mums masieri, 25 studenti medicīnas koledžā. Un tad līdz ar projektu beigām, vasaras beigās arī viņi būs pilnvērtīgi masieri ar speciālo izglītību. Un varēs tātad sniegt šos te pakalpojumus nevis kā vienkārši, bet jau kā kvalificēti un zinoši masieri. Šiem cilvēkiem svarīgs ir jebkurš atbalsts. Iesaistoties dažādos projektos, biedrībai pavers iespējas arī palīdzēt visdažādākajos veidos. Piemēram, te izveidota pat zupas virtuve. Vēl pirms dažiem gadiem vārdi zupas virtuve mūsu sabiedrībā nebija tik ierasti, bet šobrīd jau zinām, ka tā ir absolūti nepieciešama palīdzība daudziem. Arī Latvijas neredzīgo biedrības Ventspils nodaļa radusi iespēju savējos atbalstīt. Pirmdienās un ceturtdienās šeit tiek vārīta sātīga zupa, un tiem, kuri nevar atnākt, pat aizvest uz mājām. Līga ir paveicies, viņa strādā algotu darbu, neskatoties uz to, ka ir redzes invalīde. Tomēr no darba brīvajās dienās sieviete izmanto iespēju paēst šoreiz garšīgo skābiņu zupu. Šeit ļoti labi gatavo, ļoti garšīgi, tā kā mājās. Tik tiešām ir labi paēst. Mēs dažādas vāram. Mēs pat meksikāņu zupas vāram, un harčo, un biešu zupas, un boršķus, un svaigas sakaņu zupas, un kremzupas visādas. Zupu Latvijas neredzīgo biedrības Ventspils nodaļā divas reizes nedēļā vāra Anita Skundze, kura patiesībā ir laimīga palīdzēt citiem. Viņa ierodas jau agri no rīta, lai pusdienlaikā uz galda smaržot sātīgas zupas šķīvji. Ziniet, man te ir otras mājas. Man te ir otras mājas, es dzīvoju pilnīgi viena. Un par cik es te ļoti bieži brauc arī floristiku nodarbojos un nu, visu, ko mēs te darām. Tad radās šī tāda iespēja, un vadītāji man piedāvāja, jo es arī jaunībā mācīts pavārs. Jā. Un tā, man patīk tas darbs, un ka man vēl novērtē, tad vēl joprojām. Un galvenais jau nodarbošanās ir ar kaut ko. Tu esi aizņemts, tu domā, tu celies, tu brauc. Un cilvēki ir apmierināti, kāpēc gan ne. Tad redziet, mums tas nav ieplānots, tas transports, mēs aiz labas gribas vedam, jā. Nav paredzēt līdzekļi, jā, transportam. Bet tad mēs, kad braucam mājās, tad zinām, kur dzīvo un ievedam. Un, nu, cilvēkiem grūti, viņi nevar atbraukt, un neredzīgs ir neredzīgs cilvēks. Zupas virtuve šeit izveidota pateicoties veiksmīgajai sadarbībai ar portālu Ziedot LV. Šāda veida palīdzība Ventspilī nepieciešama vairāk nekā 20 neredzīgo biedrības biedru. Produkti tiek pirkti veikalā, lai uzrādot čekus atskaitītos atbalstītājiem. Anita Skundze stāsta, ka cilvēki nav izvēlīgi, bet gan pateicīgi par jebkuru ēdienu. Vienīgi slavē, kā garšīgi. Mums pirmdien bija bukstiņa biezputra, jā, kur zemnieku. Un tad vakar es vēl satiku vienu tieši aklu, mums viena pilnīgi neredzīga. Viņa dēla bija veikalā, un viņa, nu, es pieeju klāt, sasveicinos, un viņa, cik garšīga bija, un tā mēs viņai mājā vedam. Neredzīgo biedrības Ventspils nodaļa iesaistās arī citos projektos, kā rezultātā notiek dažādi kursi un apmācības. Bijusi gan klūdziņu pīšana, angļu un pat latviešu valodas kursi, apgūta dekupāžas tehnika. Kad man sanāk brīvs laiks, es nāku uz floristiku, paņem žurnāls palasīt, te var atpūsties, te var labi pasēdēt, ļoti labi. Labi cilvēki, dot padomu, pajautāt var, ja vai ko pat nezinu.
Cilvēkiem, kuriem veselības problēma dēļ ikdiena nebūtu nav viegla, jebkurš atbalsts ir nozīmīgs. Tepat blakus neredzīgo biedrības ēkai atrodas arī Latvijas neredzīgo bibliotēkas Ventspils filiāle. Bibliotēka praktiski var izmantot jebkurš, bet īpašos īpašās grāmatas, tad vai nu Braila rakstā, vai nu tās, kas ir tad ierunātas, var saņemt tikai tie, kam ir šī te redzes invaliditāte. Tad viņiem šīs te grāmatas tiek sūtītas arī pa pastu. Tas ir bezmaksas pakalpojums. Pirmkārt, tiek piedāvāts audio grāmatiņas CD un kasešu formātā, gan krievu, gan latviešu valodā. Tad ir internet pakalpojumi, datoru pakalpojumi, printēšana, kopēšana, izdrukas Braila rakstā, palielināmās iekārtas ir. Un ir arī iespēja lasīt Braila grāmatiņas, kā arī laikrakstus un žurnālus lasīt. Neredzīgo bibliotēkas Ventspils filiāli vismaz reizi nedēļā apmeklē apmēram 20 cilvēku, bet kā lasītāji te reģistrēti 119. Tā kā pieejama dažāda literatūra, tad nereti šeit iegriežas arī tuvākās apkārtnes iedzīvotāji, lai gan visplašākais piedāvājums ir tieši vairedzīgajiem. Cilvēkiem ar redzes problēmām ir iespējams izmantot programmiņu JAWS, kas nozīmē to, ka cilvēks pats nelasa, bet viņam izlasa priekšā. Es varu nodemonstrēt, man šobrīd ir ieslēgta. Es iezīmēju tekstu. Un nolasa priekšā. Vēl plašākas iespējas ir tiem, kuri apguvuši Braila rakstu. Tad arī cilvēki izmanto Braila klaviatūru. Tas sastāv no īpaša tāda punktiņu sistēmas, ko tur uz ekrāna iezīmējot var gan dzirdēt, gan redzēt, bet šeit arī var attausti to visu izlasīt. Kā arī ir palielināti burtiņi uz parastās klaviatūras, un arī ir punktiņi šeit, kur arī cilvēks var sataustīt to, ko viņam vajag. Bibliotekāre palīdz apgūt vajadzīgās iemaņas, lai sev nepieciešamo informāciju iegūtu jebkurš. Vairedzīgie izmanto arī internetbankas pakalpojumus, jo jebkurus tekstus šeit iespējams izlasīt palielinātā drukā. Visas šīs iespējas te izmanto ap 10 cilvēku. Pieejams arī Braila printeris. Tas izdrukā tekstu Braila rakstā, tas ir īpašajā punktiņu rakstā, ko izmanto neredzīgie. Šī iekārta ievietota īpašā skapītī, jo darbojoties tā ir samērā skaļa, punktiņu papīrā jāiesit. Santa arī pastāstīja, kā tad īsti radies Braila raksts. Šis ir franču tiflopedagogs Louis Brailes. Viņš 15 gadu vecumā izgudroja Braila rakstu. 3 gadu vecumā viņš zaudēja redzi, un 10 gadu vecumā viņš ieguva iespēju mācīties Parīzes Nacionālajā neredzīgo institūtā. Tur viņi izmantoja rakstu, ko bija izgudrojis arī francūzis Valentīns A.I. Un viņi izmantoja varas tieplīti, kas bija saspiesta divās papīra lapās. Šī metode deva iespēju tikai lasīt, bet nerakstīt. Piedevām grāmatas bija ļoti apjomīgas, smagas, tās svēra pat vairāk nekā 10 kilogramus. Savukārt Louis Brailes izgudroja 6 punktiņu kombināciju metodi. Šī rakstība bija ērta un izmantojama, un viņš to izmantoja un mācīja arī citiem. 1852. Gadā viņš nomira no tuberkulozes, un divus gadus vēlāk šo rakstību pieņēma starptautiski. Vai ir daudz cilvēku, kas māka šo rakstu? Nav pārāk daudz, bet ir, kas lasa. Ir. Ko to var apgūt? Nu, var šeit pat Briedrībā nākt un mācīties, un Rīgā. Tur Jūgalā viņiem ir speciāla skoliņa. Kur to visu māca. Ja kāds neredzīgo bibliotēkas apmeklētājs to vēlas, bibliotekā ar šeit pieejamo periodiku labprāt palasa skaļi. Cilvēkiem, kuriem veselības problēma dēļ ir vāja redze vai dzīve jāpavada pilnīgā tumsā, jebkurš līdzcilvēku atbalsts ir nozīmīgs. Līdzcietība ir tā, kas mūs mudina palīdzēt. Latvijas reģionu televīzija RTV paplašina apraidi. Skatieties mūsu Lattelekom virszemes televīzijā ekonomiskajā pakā un interaktīvajā televīzijā pamata pakā. Latvijas reģionu televīzija RTV.